Tas ir liels gods mūsu valstī, ka uzņem to pasaules čempionātu. Un tā garantija priekš to jauno halli būtu vajadzīga, jo pasaules čempionāts hokeja ir tās līdzjutējiem svēts notikums Latvijā. Un es gribētu uzrīkot atkal pasaules čempionātu kādu gadu. Pat ja tas nav 14. gadu, bet arī 16. notiks pasaules čempionāts. Skaidrs, Līpmaņa kungs. Bet varbūt pastāstiet, kā jūs vairāk atpūšaties brīvajā laikā? Piemēram, vakar bija ciemos ģimenes draugi, Guntis Ulmanis ar kundzi. Tad mēs runājam, arī mēs dzērām kafiju un runājam par jauno halli, ka varētu Origo centru, teiksim, ierīkot tur ledu, uz mazo halli, lai var izrīkot tur jau junioriem pasaules čempionātu. Un ja mēs izrīkojam šo pasaules čempionātu hokeju, tad jau mēs varam pretendēt uz kādus 15 vai 16 gadus uz pasaules čempionātu vīriešiem hokeju. Jā, Līpmaņa kungs, skaidrs, atkal šis čempionāts, bet varbūt tagad, par ko jūs varbūt citu runājat, piemēram, tur varbūt par sievietēm, kaut ko, kad kundzes ir tālāk? Nē, skaidrs, ka par sievietes tas ir gandrīz tikpat interesanti pēc būtību kā vīrieši, jo mēs ar Gunti, ka redzējām tas nūjas tvēriens, ja mēs Rīgā izrīkot pasaules čempionātu hokeja sievietēm, to B grupu, tad jau mēs varbūt redzēt Rīgā arī spēcīgas sievietes, būtu to pasaules čempionāts jau palīdzētu viesnīcām, ledus laukums, un būtu tikai vajadzīga jauna halli. Skaidrs, Līpmaņa kungs, bet tad varbūt vienkārši pasakiet, kāda ir jūsu mīļākā grupa? Ko tur, protams, ka man mīļākā tomēr ir A grupa, jo mēs uzvarējām C grupu pirms 12 gadiem to pasaules čempionātu, un arī tas skats, ka mūsu līmeņas, teiksim, ka mēs gribētu uzrīkot pasaules čempionātu, ir, lai mūsu komanda, lai spēlē A grupā to hokeju, jo līdzutēji jau mīl augstu līmeņu hokeju.